Tā. Tagad mans telefons ir izlādējies, onži ir kamera. Tad, nu, man tā kā gribās man žēnē filmēšanas prieki ir. Man gribās kaut ko tā pafilmēt, tāpēc jātur rokās un tā. Esmu Kalāmskas tunelī. Ieslēdzu tādu funkciju. Ir tāda funkcija gaisa apmaiņa salonā, lai neņemtu gaisu no ārpuses. Tad nāksies man pālpot svojimi zapahami. Labi, ka zirņa vēsti, bet, nu, pasprūk jau tāpat. Tagad tas tunelis vēl būs garš, jo tagad tikai tā nolaišanās tunelī ir. Bet tas nav tas garākais tunelis, viņš ir tāds īsts tunelis, kad tu normālā šusē ej cauri, nu tad kaut kāds sekundes, 30, un tad tu ej cauri. Bet tā kā mēs tagad braucam, tad paskatīsimies. Es domāju, ka tā pusstundā es tikšu ārā. Laiks ir 8. Man te piezvanīja, pabrīdināja, kad uz tā ceļa, kur es braucu, viena avārija ir. Un to avāriju apbraukt reāli nevar. Tad, nāksies braukt un stāvēt, jo Maskavā, ja viens ielaiž kaut kam dirsā, tad ir cauri, tad ir pīzģets, tas viss ceļš piesūcās. Runājot par ātrumiem, tikko Tverskaja beidzās, uzreiz tā kā tāda šusīte sākās. Un apzina, protams, no visām pusēm, no kurām ir iespējams. Un tad runājot par to apdzīšanu, man te māma tagad Vācijā ir, aizbrauca mašīna. Un tad šī saka, braukuši ir uz 130, un tad viņi teikuši, Mairīt, kur tu tādu ātrumu nedrīkst, tā kā nomet nost. Un tad tur Frīcis bija vēl, un tad mēs tur tā kā pa Skype parunājām, viņi saka, baigi forši. Te jau tas ātrums tāds regulārais ir, un es viņu tā kā, nevis tā neievēro, protams, ka tu skaties uz to speedometru, ja, bet tu vienkārši brauc, nav tā, kad ja tu pārkāp tur kaut kādus 50-60 km/h, tad, protams, ka tev izrāzīs, bet, ja tu normālā šusē brauc tur kučkā, tad pārsniedz to ātrumu kaut kādus 50 km/h, labi, tas nozīmē, ka tu kaut kur steidzies. Bet apdzēni šeit no visām pusēm, ja tu lunis esi, un tad ir tā, ka tas Fricis saka, un es tur kaut kā, tur neapdzēn tā kā no labās puses, pa to var dabūt riktīgi pa galvu. Tur mazliet bija par ko pareikt. Protams, ka tā kārtība visur ir pilnīgi savādāk. Bet pie tā bardaka ātri pierod, un ļoti grūti ir atrast no viņa. Jo es jau tev stāstīju, kad es braucu no Maskavas uz Rīgu un tikko šķērsoju robežu, tad uzreiz, tā kā iespiedu pedāli, protams, jābrauc tikai. Un zīme 30 vai 20, jopceļš, to paskatījos, znaks ir, un priekšā samet visi pa mēmiem, un tad arī brauc uz tiem 20, pļaģi, un tur kaut kādu grāvīti ir roka mežā, un tad šie ir tās zīmes salikuši, Un tikai tad es sapratu, ja es viņus apzīšu, tad būs sūdi, un aiz līkuma tieši tā arī bija. Stāvēja mēns, kurš tur to visu situāciju tā kā regulēja pat naudu. Miegs tā kā nāk, tā kā nē. Tur, tā kā, es domāju, ka tu redzi, neredzi.
Es tagad esmu laikam, nu tagad vēl tā peldu lejā pa to visu to tuneli. Un tagad tas ir zemākais punkts. Es nezinu, vecīt, cik man ir galvas ir zemes, bet esmu ļoti dziļi zem zemes. Un zini, es nācu pie tāda baigā slēdziena, ka viņi tos tuneļus jau tā kā lāpstām vai ekskavatoriem nerok. Es domāju, ka viņi ņem to lielo sūdu mašīnu, kas rok metro tuneļus. Nu, kas tur graužās cauri tiem slaņiem. Un es domāju, ka ar to metro to mašīnu roku, jo tie tuneļi visi tādi baigi vienādi ir. Un redzi pa vidu tas tā kā sadalās, tā siena, kas pa kreisi ir. Tad tas tunelis ir šausmīgi liels, nav nevienas durvis vaļais, tev būtu parādījis. Tev tajā sienā, kas ir pa kreisi, ir sadalošās durvis. Nu, ja gadījumā kaut kāda mēsla notiek tieši šeit, tad tur tie cilvēki var aizskriet pa tām durvīm, tur uz otru tuneli. Un tad tā forma ir tāda drausmīgi liels caurums, kuru vienkārši redz, ka šeit asfalts solējas, abetonēja un nokrāsoja to caurumu, tā kā, nu tā. Bet tā kā būtu mans vecais teica, bet tas viss tā kā var jobņīt. Nav tāds sajūts, jo bļaļ, kaut kāda baigā skaņa bija, kaut kas vienam ierāvis ir tircā. Nav tā sajūta, jo te ir tik daudz betons. Nu, ka vāks vienkārši. Vakar ziņās. Mums tak sviķila, saule tobiši. Tur kaut kādi mēsli uz tās saules, un kaut kādi plankumi, un kaut kas vēl. Un te kaut kādi jeņķu zinātnieki, vai nu spahmiļugi, vai nu tiešām pajoliņi, teica, ka ledus laikmets, ķipa tur 14. gadā vai 20. Tad viņi tur vienkārši nesaprot, vai nu 14. vai 20. bet tur jau arī to situāciju ir šādi, tur vajag pasēdēt un vienkārši padomāt. Vai nu 14. vai nu 20. gads. Ķipa ledus laikmets un tā kā es domāju, ka vajadzētu malku tā kā zāģēt. Tur pāris mēnešiem. Nedaudz vodkas, pižikus un vāņinkus un cāri, Tā kā tajā filmā tur. Neatceros, kā tā filma saucās. Kur tas ledus, tur ķipa, tur tas Ņujorkā, tur viss tur sastinga un tur ūdens un ledus un cāru un viss tur baigai mīnus un cilvēki gāja ārā un salnos. Bet es tā arī īpaši nesapratu to filmu, tur tā kā ķipa kaut kas izdzīvoja un tad tie grādi mazāk ķipa tur palikuši un kaut kas tāds. Kur viņi tur bibliotēkā kaut kādā slēpās. Es nezinu, pajautā Madarai, viņi zina to filmu. Ķipa того, что ли? Tu davai. Nav nekas pret. Bet tad muzikai, tā kā es toreiz braucu pār Baltijas jūrai, kad tā vēta trakā bija, kad to Latviju apslīcināja, cik tur gadus atpakaļ. Kad jūra brūnā krāsā bija. Vecīt, mēs ar vienu Liepājas doku paņēmām litru šņabi, ābolu sulu, и бахнули, так сказать. Lai, ja kas, tad vismaz jūras ūdens, lai nebūtu saļš un lai jautrāk tas viss būtu. Tā kā tā. Labi, no tuneļa tā kā laikam ārā. Nevis tā kā laikam, bet arī tā ir. Tā jau līdz nākamajai filmai. Čau!